Nu, ko pa priekšu šo lazdu, ko mēs iepriekšējā video atvedām no burtniekiem, mēs pārzāģēsim uz pusēm, izmantojot ribzāju. Zāģēt apaļkoku uz ribzāļa ir diezgan bīstam un neprocīgi, izmantosim lenzāļu. Pa priekšu lazdai atradīsim taisnāko pusi un pieskrūvēsim taisnu dēli. Ko? Ko? Dīls labs ir. Kas? Dīls. Ah, jā, jā. Īslaiks, īslaiks. Jā, jā, jā. Jā, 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 davai. Šeit lielākā daļa no jums tagad skatās šo video un domā, a kāpēc es neizmantoju lenzāģi, lai visu šito materiālu dabūtu nost? Atbildu visam vienkārši. Es vienkārši domāju, man tagad jāsprauž lenzāģis kontaktā, jāliek, jāsprauž klāt putekļu sūcais. Es domāju, baigais čakars. It kā šitas būtu mazāks čakars. Tagad pēc vairāk stundu darba loka lokošās daļas. Liecošās daļas esam dabījuši līdz aptuvenam biezumam, pie tā mums vēl vajadzēs piestrādāt, bet pa priekšu mums vajag ievīlēt strikim gropas.
ko tagad, kad mēs gropas striķi esam ievīlējuši, mums ir lokam jāuzliek pagaidu striķis, kas to nesalieks. Nu ko, kā jūs redzat, lokam striķi es esmu uzlicis ļoti brīvi, un tas ir tāpēc, lai mēs pa priekšu varētu loku kalibrēt. Loka kalibrēšanai es esmu izgatavojis speciālu iekārtu, nu tā nav gluži iekārtas vairāk kā koks ar caurumiem, bet nu vienalga. Kā jūs redzat, šī iekārta darbojas diezgan vienkārši. Šeit mums ir skrūve un daudz caurumu. Caurumi ir aptuveni 7 cm attālumā viens no otra, un katrā no šiem caurumiem mēs varam ielikt skrūvi. Un augšpusē šai iekārtai, nu vai kokam ar caurumiem, mēs varam uzlikt loku un nostiepjot striķi un aizaķēties skrūvs. Mēs varam skatīties, vai abas loka liecošās daļas lokās vienmērīgi. Šitiem te viņš tā lēzeni, ja? Ar šitajā vietā, tieši ar šito vietu, ja? Viņš vairāk saliecies nekā tur. Šitajā vietā man arī noņemt nedaudz materiālu, ja? Šajā daļā mums vajag noņemt nedaudz materiālu nost, lai liek tos abas puses vienāk. Otrā kalibrēšana. Vai maigi. Jā, tas jau labāk. Man joprojām izstās, ka... Nē, nu garažā bija bijuši putni, bet tā, ka viņi te līdinātos pa augšu un neatrod izeju, tā gan bija baigi interesanti, jā. Nu ko, loku mēs esam kārtīgi nokalibrējuši. Viss loku apslīpēja ar 180 smilšpapīru, tā ka šo loku ir atlīsts tikai eļot. Bet ar loku bez striķi mēs diezko tālu nevarēsim aizšaut. Tāpēc tālāk izgatavosim striķi. Ir daudzi un dažādi paņēmieni un veidi, kā izgatavot lokam striķi. Beidzot, likšu kaut kur lietā 4. Klasē iegūt tas zināšanas. Vai 3. Vai 5. Kurā klasē bija pīnīts jāpien? Es neatceru. Striķim izmantosim 2 mm kokvilnas auklu. Es nezinu, kas šis pa materiālu. Nu ko, tagad pēc pusstundas aptuveni darbu, varbūt 40 minūtes. Jā, noteikti 40 minūtes. Ļoti skaisti striķi esam uzpinuši, balts ar melnu, ļoti skaisti. Pēc internetā iegūtām zināšanām loku striķim jābūt aptuveni 10 cm īsākam nekā pašam lokam. Man liekas, mums vajag īsāku striķi. Nu ko, tā kā iepriekšējais strīķis bija daudz par staipīgu priekš šī loka, uzpina vēl viens strīķi, izmantoja tikai līnu. Nē, līnu, nē, kas tas? Kokvilna. Ā, kokvilna, brīd, nāk. O! A, kur strīķi? Pārplīs. Viena no lietām, kas man vienmēr ir besījusi, ir tas, ka man kaut kas nesanāk. Laižam. Nu, bro, davai. Viss tā padarīšana tinā paļā. Man ir tāda sajūta, ka šits neko labi nebeigsies. Negāzi! Kā nes cilvēku viduslaikos tika to loku taisīšu galā? Viņš ir tas īpašs... Nu, ievērtējiet mans jaunās brilles. Jums būs jāpierod, jo vienkārši tagad nākamajos daudzos video
Jūs man redzēsiet tieši šādā paskatā. Kas attiecas uz šo loku, visi striķi, ko mēs mēģinājām šim lokam uzlikt, bija vai nu pārāk staipīgi, vai arī vienkārši nevarēja izturēt un pārplīst. Tāpēc aizbraucām uz depiķi pēc kaut kā biški štangrāka. Nu, ko esam atgriežušies atpakaļ studi garažā. Mēs nopirkām ļoti izturīgu un nestaipīgu sintētisku auklu. Acis. O. No. Kai. Šī tas jau ir reāli. Bet ir šaus, tad jāvāk ir cimts, un tur, ka tu viņš tur slīd nost tev. Lieta ir tāda, ka strīķis grib slīdēt nost, tāpēc, ka es neesmu pareizā leņķī šos te grobs caur, grobs strīķim ievīlēs. Nu, jūs ideju sapratāt, jā. Ja lokam kaut vai ir nedaudz anāze, kaut vai būtu ieskrāpēts, tā ka viņš liecās. Tūlīt nodemonstrēšu. Reku loks izgatavoju pirms aptām kādiem, nu, 3-4 gadiem. Te bija maza plaisiņa, un tagad, kad tas loks liecās, viņš to plaisu uztaisīja šādi. Tāpēc es ļoti pie šā loka piedomāju, lai nebūtu nekāda neskrāpējuma, nekas tāds. Viegli apslīpēsim, lai nav skabargs un striķi, lai nebojā tik ļoti daudz. Lapas jau ir, un reku tūlīt būs ziedi jau, un reku atnākat apstiedzis, kā tas pīlādzi, tas ir ļoti skaisti jau. Reku pīlādzi, man jau lapas ir. Baigi roksā! 15 metru aizvilk, bet tas tāpēc, kā nu bulti beigt. Tā kā mēs uztaisīsim kārtīgs bults, tad arī būs iespējams aizšaut digitāli. Nu tad mēģinam vēlreiz. Esi gatavs tāpat heļots. Ļoti skaidrs. Es mēģināšu virs tazika, lai es te netais baigi. Vai cik skaisti. Nu ko, paldies, ka nostājāties šo video. Kā jūs redzat, loku mēs esam izgatavojuši, izšāvuši pārsaisi, patestējuši esam. Tagad, tā kā mani palikusi tikai viena tāda puslīdz sakarīga bulte, nākamajā video izgatavosim bultes. Tā kā noteikti gaidiet nākamo video, izgatavosim bultes. Tad arī mēs loku kārtīgi pašausim, droši vien uz mežu aizbrauksim, pašausim. Tā kā, kas attiec uz šo video, šis video beidzies. Tā kā jā, paldies, ka nostājāties šo video, ceru, ka nu, nevarēja tā nemaz nepatikt, vai ne? Tāpēc nospiediet laiku, abonējiet man kanālu! Nākamajā video izgatavosim bultes. Laiks!